Dārgums? Dārgums? Jā. Rausis. Runcītis. Nē, tu iztērēji divus. Sak, apkār. Rausis. Nē, mums jau nav vienādi. Katram, vai ne? Nu jā. Jā, es saku runcītis. Lās, tad es atkāpos. Nē, nāc. Nē. Mikke mausītis. Kaķītis. Runcītis. Zaķītis. Mans bumbulītis. Jau mans vārds viss tagad nosauks. Mēs palaidīsim gaisā divas skaistas laternas degošas. Un jūs ar savām domām, idejām vienkārši palaižiet to visu debesīs. Savas vēlmes, visu, savas sajūtas šodienas. Laikam jau iet. Jā! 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 Uzties, kad viņu! Tokīt lejā! Uzties, kad mūsējā! Smuki!